Es arī kā vēl neesmu pieteicis arī ansambli, bet jūs jau zinājāt, uz ko jūs nācāt, vai ne? Tā kā grupa Manta ļoti patīkam iepazīties. Nesteidz uz darbu, milicis dzīvo uz drošības saliņas. Negulē, nevienu stundu negulē. Dzīve uz ielas, atklāj īpašas spējas. Negulē, nevienu stundu negulē. Dzīve uz ielas, atklāj īpašas spējas. Tā viņš šaujās ar bandītiem, dažas no lodēm aiziet pagājējiem. Jūs vaļiet tomēr par milici balsvā, tomēr par milici balsvā, uzticas viņam vairāk kā tiesnešiem. Rokas augšā, kājas plati, izrādi cieņu. Thank you.